kā sēdēt uz motociklu, kas būtu ērti, lai netirps rokas, ne kājas, kāds drēbes jānesā un ko vispār var darīt ar motociklu. Kā turēt kājas, kā rokas, tad paliek ērti uz motociklu braukšanu. Lai viegli būtu braukt, vajag pašam apsēsties uz to motociklu ērti. Motociklu sezona ir sākusies pāragri, tad oficiāla atklāšana tikai pēc nedēļas. Pirmie motociklisti jau bija redzami kaut kādu pusotru mēnesi atpakaļ. Un tāpēc CSDD sadarbībā ar Bruno Roškalnu, kurš pazīstams motobraucējs, rīko tātad šādas bezmaksas konsultācijas motobraucējiem. Lai atsvaidzinātu šīs zināšanas, kas pa ziemu var būt nedaudz atslābušas. Un šeit ir tā iespēja absolūti drošos apstākļos, Bruno Roškalna vadībā sagatavoties braukšanai pa ielai uz ielas justos daudz drošāk. No bremzēšanas bailes, viņi nezin, ko darīt, ja ir izlikts šķērslis un tās visas avārijas notiek no tā, ka viņi bremzē pakaļajām bremzēm, neizmantot priekšējās bremzes. Ļoti daudz jau piloni ir apgāzti, tāpēc ka viņi bremzē pakaļajām bremzēm. Ar muķiem izskatās nedaudz savādāk, tā atsaucība ir nedaudz mazāka, bet jāņem vairāk, ka tas ir tikai otrais treniņš. Kas šodien notiek un pirmais treniņš notika ļoti nepiemērotos laika apstākļos, priekš motociklistiem bija ļoti augsts, būtu vējš, un tāpēc bija atbraukuši tikai divi dalībnieki. Kā redzam, šodien laiks jau ir daudz maz pieņemams priekš motociklistiem, jā. Šobrīd ir plānot 10 šādas dienas, pa 2 stundām katru dienu. Un tad tieši tāpatās kā arī ziemā ar autotreniņiem, arī šeit sākās viss ar nelielu teorijas ievadu, jā. Kā pareizi sēdēt uz motociklu, kā pareizi ieregulēt tātad šīs vadības sviras, ja kādu pareizi apģērbu izvēlēties. Motociklistiem ir ļoti svarīgs no drošības viedokļa arī apģērbs šis ekipējums. Ja. Un tālāk jau tiek tālāk veikti šie uzdevumi. Ja, tātad bremzēšana ar šķēršļa apbraukšana, apbraukšana bez bremzēšanas. Un tālāk jau mums ir tāda brīnišķīga iespēja kā kārtīga trasa, kas sastāv no vieniem līkumiem. Un motociklistiem jau ļoti svarīga šī līkuma izbraukšana, pat aizno jau visi proti braukt. Ja. Bet savukārt tā kā šeit ir iespēja izmēģināt savu motociklu bremžu iespējas, ja, tad kā viņš stājās. Jā, un cik man vajadzīgs bremzēšanas ceļš, kādā veidā bremzē, šīs bremzēšanas tehnikas, ko Bruno Roškalns izstāsta. Šeit iegūt tās varbūt pa ziemu, bišķiņ notrulinātās šīs braukšanas iemaņas, jā, atsvaidzināt viņas un jau dodoties ceļā uz ielu, jau justies pietiekoši droši, kā pilnvērtīgs satiksmes dalībnieks. Gribētos, lai viņi atnāk gandrīz visi, lai nebūtu tās traģēdijas uz tiem ceļiem. Un es gribētu, lai atnāk gandrīz viss motobraucēji pamēģina pabraukt pa šitiem ceļiem. Un viņiem būs vieglāk braukt pa parastiem ceļiem. Nu ko motobraucēji? Ja sanāk laiks, noteikti atbrauciet pie Bruno Roškalnas kursiem biķerniekos. Bet ja nesanāk laiks, tad atcerieties, ka jums ir divi ienaidnieki. Netīrais ceļš un pašu ierūsējušās iemaņas pa ziemu. Tā kā brauciet prātīgi!